Es gribētu sākt ar to, ka, kā es teicu, Rundāles pils muzejs ir viens no tiem centriem, vai varbūt kaut kādā laika periodā galvenais centrs, kurā veidojās restaurācijas nozara tādā zinātniskā mūsdienīgā izpratnē. Un viņas, šīs nodaļas iedvesmotāji bija droši vien, ka jūs visi kopā, bet nodaļas vadītāji bija Ieva Lansmana. Un es gribētu lūgt jūsu tādu stāstu arī par Ievu, tāpēc, ka cik man ir zināms, tad viņa arī bija tā, kas aktīvi piedalījās restauratoru biedrības veidošanā. Jā, tā tas ir, jo Ieva bija tas cilvēks, kuram bija mūsu vēlmes, mūsu sapņi un iedomas par to, kā visu šo pils ansambli atjaunot. Viņai to bija jādara konkrēti, bija jāatrod pretī metodika, restaurātori, vispār jāsaprot, kādu ceļu iet, jo ja tagad mēs runājam par 60. Gadu vidu, pagājušā gadsimta 60. Gadu vidu, tad Latvijā jau nu, baigi teikt, ka varbūt nevar apgalvot, restaurācijas nebija, bet viņa bija saistīta ar atsevišķiem muzejiem, ar atsevišķu, nu, piemēram, glazna restaurāciju, vai kādu audumu restaurāciju, vai, teiksim, keramiku, bet tas viss bija muzeja vajadzībām, un tas gandrīz nemaz neskāra pieminekļus. Tas var likties tā ļoti skarbi teikts, bet, diemžēl, tā tas ir, jo no arhitektūras pieminekļa restaurācija visā šajā pēckara laikā bija nu, vairāk tāds tehnisks darbs, tas bija labošanas, atjaunošanas darbs. Un tikko nācās sadurties ar kādiem glaznojumiem, veidojumiem vai kogriezumiem, tas ļoti bieži nenotika nemaz, vai notika galēji amatnieciski, vai es pat negribētu iedziļināties tajā jomā, kas saistās ar pieminekļu bojājiem. Vienkārši nezināšanas dēļ, un tāpēc, ka nebija šī uzstādījuma. Jo līdz Rundālē arī bieži jau tie pieminekļi, arhitektūras pieminekļi, ko atjaunoja, viņi jau neizprovocēja iedziļināties kādā īpaši sarežģītā jautājumā, kas būtu, teiksim, vai no griestu gleznojuma vai kaut kādas tādas lietas, tam piegāja kā atjaunošanai. Vai, teiksim, kogriezumu, kaut kāda tur baznīca epitāfija, kāds ģērbons, ja? Tad uzskatīja viņu piekrāso, viņu piebronzē. Visos gadījumos restaurācija saprata tad drīzāk kā tādu pielabošanu vai pat uzlabošanu. Un tad, kad būtībā 65. Gadā jau tādā ļoti straujā tempā pacelās jautājums, ko tad šajā pilī darīs, kādā veidā tas notiks. Mums bija jāpierāda, ka to var restaurēt kā pieminekli, ka to var iekārtot kā pili muzeji. Līdz ar to mums vajadzēja uzreiz ļoti jau ambiciozā veidā pasniegt šo nākotnes programmu. Mums bija uzreiz jau jāsaprot, kā ir pareizi rīkoties. Un tam mēs atskāram to, atskārtam, ka Latvijā jau nav uz kā balstīties. Atceros, kā 65. Gadā mēs ar Laimonu Liepu braucam uz Pēterburgu, protams, Ļeņingradu, toreiz jau uz Maskavu. Un tad, lūk, šajā brīdī parādās Ieva. Viņa muzejā sāka oficiāli strādāt tikai 69. Gadā, bet viņa jau uz to orientējās, viņa bija blakām. Un viņa tad kļūpa par to cilvēku, kam bija tas viss jāizvērtē. Ko mēs darām, ar kādiem spēkiem darām un kādu tehnoloģiju mēs pielietojam. Jo ņemsim kaut kā pirmo punktu, un vienu no vissarežģītākiem, tie ir Rundāles gleznotie plafoni. Tātad griestu gleznojumi, kuri ir ārkārtīgi bojāti. Un pirmkārt tajā nozīmē, ka krāsslānis ir saplaisājis, viņš ir sačokurojies, viņš ir sarullējies, burtiskā nozīmē mazās skaidiņās, un viņš tur karājās un gaida, ka kritīs zemē. Nu, un līdz tam likās neiespējami kaut ko tādu vispār var glābt. Jo pirmais līdz ar to, ar ko mēs saduramies, bija iedziens nevis restaurācija, bet konservācija. Tas bija tas lielais punkts, kas uzreiz, pateicoties tieši Ļeņingradas un Maskavas restaurātoriem, mums bija nolikts priekšā, lai mēs saprastu, ar
ko mums ir jādarbojās. Mēs uzreiz sapratām, ne, te Rundālē nekāda restaurācija nebūs. Te krietnu brīdi notiks tikai un vienīgi konservācija. Tad ir jānostiprina tas, kas ir, ir jāsaglabā viss, kas ir, un neko nedrīkst aizlaist bojā. Un tikai tad var nākt restaurācija, kas būtībā jau ir kaut kāds papildinājums. Un tas attiecās ne tikai uz glezniecību, tā bija jautājums par tēlniecību, par visām koka detaļām, ieskaitot kaut kādas apdauzītas koka trepes vai pakāpienas salauzītas parkets un ieskaitot arī fasādes. Mums toreiz, 20. gadsimta 60. gadu vidū, bija pirmo reizi, varbūt Latvijā īsti jāsaprot, no kā sastāv restaurācija un kas ir viņas riski. Mēs zinām, ka šeit muzejā ir izveidojušās restaurācijas darbnīcas, kuras aptvēra dažādu nozaru, mākslas darbu, restaurāciju. Tad, kurā brīdī tās radās, tas bija jau viss process vienlaicīgi, un no kurienes radās tie restaurātori šeit? Tad, kad 69. Gadā jau sāk strādāt kā muzeja restaurātori, viņa jau bija stažējusies, nu, viņa sāka savu amatu izglītību pie Kozarvicka Rīgā muzejā un tad Leningradā un Maskavā. Protams, ka tas neatiecās uz pilu tiešā veidā, jā. Tā kā jūs teicāt, tā bija muzeja kolekciju glābšana. Izveidotā filiāla sastāvēja sākumā tikai no Leopolda Māča Kļaviņa un manis. 69. Gadā parādās Ieva, un to visu vada, un ļoti labi vada Bauskas muzeja direktors Laimons Lieps. Jo viņam ir tas nopelns, ka tajā brīdī, ka mēs bijam iemesti šajā te dilēmā, valdība grib restaurēt beidzot pili. Mums ir jādod plāns, ko mēs šeit darīsim, ko mēs restaurēsim, ar ko pils būs aizpildīt. Mēs lielā mērā dabonām improvizēt. Un viņš uzreiz pieņēma visus šos te izaicinājumus, ieskaitot baznīcas mākslas kolekciju, ieskaitot muižu apsekošanu un visu tā glābšanu, kas tur gāja bojā. Tagad tas viss notika vienlaicīgi, un tikai tad 72. Gadā mēs kļuvām pa pastāvīgu muzeju. Varēja sākt pieņemt jau tālākos restaurātors un vispār kādus zinātniskos līdzstrādniekus, un tas viss kļuva par muzeju. Bet šis pirmais periods no 64. Līdz 72. Gadam ir ārkārtīgi dramatisks, ārkārtīgi sasteigts. Viņš ir tādā tempā viss skrien uz priekšu. Lūk, un līdz ar to arī restaurācija. Viņa bija nu, lielā mērā kā sekas tam, ko mēs paši bijām sev uz galvas uzkrāvuši. Mēs atradām kaut kādas baznīcas gleznas, kas burtiski brūkats priekšā. Mēs izglābjam kaut ko tādu, kas ir kā prauls jau, ja? Tad līdz ar to mēs jau mēģinām darīt pa labi, pa kreisi. Uzreiz jau tas nozīmē, ka iet runa ne tikai par glezniecības restaurāciju, par monumentālās glezniecības restaurāciju, tas ir koka restaurācija, tas ir stuka restaurācija, keramika, tekstils. Un šeit es gribētu atkāpties tieši pie monumentālās glezniecības, kas mums bija ārkārtīgi svarīga. Jo tas, kas pils griestos bija, tas burtiskā vārda nozīmē bīra. Mēs no rīta redzējām, uz grīdas atkal ir nolidojis kāda no tām sarullētās glezniecības skaidiņām. Un tad 65. 66. Gadā mēs skatījāmies Leningradā, kā viņi to dara. Apbraukājām visus objektus, visus piepilsētas, pilis. Un arī, kas bija ļoti interesanti, ka pirmais plafons, kur pabeidz 74. Gadā, un tas bija Hercova Guļamistavas plafons, viņā sadūrās divas tehnoloģijas. Sadūrās vecā vaska mastiks, konservācijas tehnoloģija, tas ir, ka visus gleznojumu piedzen, ar šo visumā tomēr tādu stipri tādu biezo masu, nepakļāvīgo un otru, kas bija eksperimentāla un kas izmantoja sintētisku emulsiju, bet kura ļāva darboties ar šīm ārkārtīgi trauslajām čauliņām.
un ka mēs redzējām, kādā veidā tiek sametrināta, sarullēta, maza tāda glaznojuma skaidiņa, un kā lēnā viņa atritina atpakaļ, kādā veidā viņā pulverizātoru lēnām ar šo emulsiju piesātina, un pēc tam lēnām atliek atpakaļ vietā. Mēs sapratam, jā, tas ir titānisks, neiespējams darbs, bet tā ir pareizā metode. Bet jūs teicāt, sadūrās divas šīs tehnoloģijas. Tātad tajā brīdī muzejā jau strādā kaut kāda, nu, pilī jau strādā kaut kāda restaurācijas organizācija vietējā. Kā tas tur? Organizācija, tad, kad 72. Gadā mēs sākam darboties, tad jau oficiāli mums tika piesaistīta ministrijas šī zinātniskās restaurēšanas pārvalde, kur gan tur vairāk kārt mainīja savu nosaukumu. Un arī projektēšanas konstruktoru birojas tā jaukā iestāde mazā pilsielā. Un, jā, arhitekts Leonkārts Liepa bija tas, kas vadīja šo dokumentāciju. Un it kā šī restaurēšanas pārvalde pārņēma šos darbus. Bet lieta bija tāda, šā restaurēšanas pārvaldei nebija speciālistu. Vien brīdi tā vēl bija ganīs vai tāda konflikta situācija, ka viņi domāja, nu, es jau paši visu zinām, bet mums bija pilnīgi skaidrs, ka viņi nezina neko. Un kad tad, ka viņi pieņems ļeņingradiešu metodiku. Un šajā gadījumā mums laimējās, ka tur parādījās latviešu izcelsmes speciālists Rudolfs Sausēns. Viņš latviešu vairs nerunāja, bet viņam bija tāds latviešu ārkārtīgais pamatīgums. Un viņš arī ar viņu rokām izgāja arī Rīgas restaurātori, jā, kā Jānis Bokmans un vispārējie, un viņi ātri saprata, jā, ko tas nozīmē. Un atkal viņi, visi šie rīdzinieki, atkal tādu latviešu pamatīgumu to ar baudu pārņem šo lēno, grūto veidu un bija gatavi sēdēt pie vienu plafonu gadiem. Kā mēs tad sakam, 6 gadus restaurātors sēdēja pie vienu plafonu, no murks. Rietumos nav neviena tāda. 6 gadi pie viena plafona. Tas ir pasaules rekords. Bet redziet, tur jau ir tā nelaime. Rietumos arī ļoti labi restaurātori. Bet es negribu uzstādīt jautājumu, ko viņi būtu darījuši. Jo neviens nevar samaksāt 6 gadu darbu. Un šo procesu pātrināt nevar. Tas, ko es stāstīju to, kādā veidā tā skaidiņa ir jāatritina. Es pats jau redzēju, ja? Man atcēlās stāvus, es neesmu tik pacietīgs. Bet tam arī viņi tādā veidā šos bojājumus, kur ir miniatūra, maz caurumiņa, aizšpaktelēt, lai tas viss ir vienā līmenī, un tad maz votiņi lēnam, trīs piegājienos viss panāk, lai tas daudz maz turās kopā. Ja? Nu, tas process vienkārši mūsu plafonam bija tā specifika. Nu, rietumos vienkārši viņi nav nostādīti šās provokācijas priekšā, bet es baidos, viņi nebūtu piegājuši tik rūpīgi. Neviens nevar samaksāt 6 gadu darbu. Bet tur mēs izmantojam padomu laika vergu režīmu. Šo restaurātoru nopelnīja 250-300 rubļu mēnesī. Nu, es jau gribēju teikt, viņi mazliet jau staipīja to lietu arī, protams. Un pa vidu tur bija lielais dzeršanas plosti. Vai. Un tā nu, varbūt es 6 gadu varēja nebūt, es teikšu, mazāk. Bet vienalga gadi būtu, saprotiet, ir process, ko nevar pātrināt. Un es esmu laimīgs, jā, par to, ka tas notika tajā verktura sistēmā, šie grūtie darbi, ka to var samaksāt. Es to pašu varu teikt arī pa mūsu sienu tapetēm. Iedomājieties 4400 tekošo metru zīda tapešu. Kā es patīk, arī toreiz viņas maksāja 250 rubļu metrā, kas bija 2 manas mēneša algas. Bet te bija padomu koka rublīšana, tur viņa. Gāja, nec neuztraucās. Mūsdienās nekāda zīda tapeša mums nebūtu uz sienām, to es spiedzu teikt. Nu, kāpēc tika izvēlēta tā Ļeņingrads, šie restaurātori Ļeņingrads skola? Tā bija jau toreiz, ja kā? Bet citādas jau kā? Nebija, nu, Rīgā nebija. Nu, Maskavā bija ļoti labs restaurācijas institūts. Tas arī bija ļoti labi, jūs nopelns, jā, viņi tur sadraudzējās un no turienes brauc cilvēku un Deva mūs dāvināja šos materiālus un palīdzēja, un tas viss bija kaut kā tā ļoti jauks, sirsnīgi un ļoti koleģiāli, jo, redziet, tajā padomu laikā tas bija tāds saliņas, muzeja pasauli, restaurātori pasauli, tur neko nejūti no tā, ka viss, kas apkārt tur bija, un tajā pašā Ermitāžā tur bija tik smalki cilvēki, ka varētu domāt, ka nonākuši
tie ir gadsimta sākumā. Un arī restaurātori patiešām bija nolasījušies cilvēki, kam tas bija sirds aicinājums. Viņi dzīvoja savā jaukajā pasaulītē, kuru viss tas, kas apkārt notika, vispār neskāra. Un tā, jā, tā bija mūsu laime, un tāpēc Ļeņingradas restaurātors izvēlējāmies. Tāpēc, ka mēs vienkārši skatot savu rezultātu, nonācam pie tā, ka labākai tā darbnica, kur darbojās šis Rudolfs Sausāns, tur bija tāda ļoti liela firma, tāda varena firma, Ros restaurācija, kur gribēja dabūt to pasūtījumu. Tā kā mums vienkārši paveicās, kas ir jārunā par šiem te griestu gleznojumiem. Es gribētu ļoti uzsvērt to, ka šī sintētiskā emulsija, tas PVA 2G, toreiz bija ļoti sarežģīta mums situācija. 67. Gadā tas viss vēl bija ļoti jauns. Un mums vecā skola teica vaska mastika un damāras lakas mastika ir visdrošākā pārbaudīt, un tā sintētika varbūt pēc 10 gadiem viss aizlidos. Un tāpēc arī guļamistabā izdarīja vienu daļu ar veco metodi un otru jauno. Un šī te sintētiskā emulsija līdz šim brīdim ideāls rezultāts ir devs. Un pagājis, no jau ir cik jau? Pagājis jau pārāk pa 50 gadiem, ja? Un viss stāv. Un turpretīm vaska mastika, viņa laikļus trausla. Mums divreiz nācās atkal no jauna pieglutināt, parādījās maz balti izbirumi. Un otrs, kas ir šo mastiku izmantoja arī staigliezniecībā. Un viens no Ievas grūtākajiem uzdevumiem bija Hercoga Pētera, skaistā Bariziena gleznotā Hercoga Pētera portēta atdublēšana. Viņš pirms kara bija bijis dublēts. Viņa toreiz, Ulmans gribēja pilī visu Hercoga galeriju, viņu paņēma no muzeja un, nu, saved kārtībā dublējot. Un dublēja ar šo vaska mastiku. Un tik ļoti lielu to lakas saturu, kā Ieva, mocījās, kamēr viņi dabūja nost to audekli, jo starp dublējumu audeklu un to orģinālu bija tāda drausmīga, tāda cieta, sakaltus, tāda kaut kas tāds nedefinējums. Tā nebija ne laka, ne mastika. Piedevā viņi bija ļoti dziļi iekšā orģinālajā. Tik dziļi, ka vietām jau bija bailes, ka viņi var izspiesties jau cauri krāsai un sākt iespaidot krāsu. Tad būtībā šī vecā tehnoloģija bija ļoti kaitīga, bet bīstama. Latvijas pieminekļu mantojuma glābšana, bet tā notika jau caur akcijām, kā tagad to teikt, atsevišķos objektos, tur piemēram Ugurmuižā vai Mustaspilī vai, es nezinu, vēl kādos objektos droši vien. Nu, tā faktiski bija tāda jūsu brīvprātīgā griba, kāpēc un kā tas vispār norisināja ar šie. Atvarētu. Tāda Lustaspils, nu viņa taču bija jau bez jumta un drupās, nu kur tur vairs? Tā tas ir, nu mēs paši kaut kā mums gribējās to darīt. Nu kā lai saka, nu Lustaspils vienkārši viena no Hercoga pilīm. Un mēs tur aizbraucām, mēs redzām vēl sienu veidojumus daudzās vietās. Mēs tur mazliet patēsījām, jo zondāžu skatāmies apakšā, ir autora skice ar grafītu. Tur ir bijuši veidojumi, kas jau 19. Gadsimtā nokalti, bet tās pēdas ir. Mēs sapratām, tur ir tik daudz materiāla vēl iekšā, un tas bija 73. Gadā. Un mēs gandrīz visu jūniju tur nodzīvojam telšu nometnē, un mēs visu uzmērojam, izrakām visus pagrabus, visur satēsējām stalažus, ne tikai visu uzmērījām, mēs noņēmām visas stuka detaļas, ne tikai to, kas bija no stuka, bet arī, kur vietām bija šis autors skicējuma pēdas. Tas mums stāv tādos pano, ielaists ģipš tādās plāksnēs, tas mums viss stāv. Mēs esam priecīgi, ka tas ir tagad, jo, diemžēl, tās drupas ir pavisam bēdīgas. Tāpat arī Ugurmuižā toreiz, ja? Nu, kad mēs redzējām, kā tur bērns skraida, un viens tur ir iemērts rociņu grīdas krāsā un uzlīts uz vienam grenadorim šitā ķepu uz sejas, nu žēl. Un tā kā arī, teiksim, šī Ugurmuiža ir kaut kāds tāds brīnišķīgs objekts, un es priecājos, ka tā mūsu
darbošanās pavēra ceļu tam, kas pēc tam notika. Jo vienkārši tas, mēs nebūtu tur padarbojušies, neredzētu, cik tas ir skaisti, ka vērts ir darboties, un, un tā tas aizgāja, un tagad jau tur ir daudz, kas atsakts vairāk. Šodien mēs visi tā kā esam lepni, tie ir brīnišķīgs objekts, un Latvija lepojas ar to Eiropas mērogā un pasaules un tā. Kā publika uzņēma šo, šo jūsu iniciatīvu toreiz, kad jūs sākāt te rosīties? Katrā ziņā nekad nav bijusi tāda negācija. Jo no vienas puses jau mūsu tā sākotnējā darbošanās bija kārkārtīgi klusa un nemanām. Viens jau pat nezināja, ka tas notiek. Ministrija mūs balstīja no pirmā līdz pēdējiem brīdim. Bet tas viss bija tā pavisam, pavisam atturīgi. Un, un kas bija laime arī tas, ka mēs kaut kā ātri kļuvam arī par Latvijas padomu kultūras mīļajiem bērniem. Un līdz ar to ministrijai bija viegli arī, teiksim, tur ministrija varēja izspēlēt mazliet to arī, nu, tur cekas priekšā, ka redziet, ir tāda Rundāls pils un lielais krievu arhitekts Rastrelli, un tur piedalās arī vēl tur krievu restaurātori. Tas kaut kā tā labi iepakojās. Mums ļoti labi palīdzēja PSRS kultūras ministrijas atbalsts. Tajā laikā tam bija ļoti liela nozīme. Atbrauc dāmas no Maskavas, un ja viņas vajadzīgā vietā cekā pasaka, ka Rundāli vajag restaurēt, protams, parādās dzirdīgs ausis, tā kā arī oficiālajā līmenī kaut kā attieksme vienmēr bija ļoti, ļoti laba. Redziet, vietējā sabiedrība mūs vienkārši īsti nemanīja un galīgi arī nesaprata. Mēs ar tādu zinām ironiju tā sapratām, ka, teiksim, no vietējām kolhozām, sovhozām, nu, mēs bijām kaut kādi nu, bērni, kas te kaut kur tā roteļājās. Jā. Bet mums tas arī bija izdevīgi, un arī mēs neafišējam šo baznīcu glābšanu. Nu, viens īsti tā nemanīja. Liepa gan vienreiz tā teica. Viņš teica, bija partijas sapulcs. Un viņam viss tā tāds jautājums, ka biedra Liepa, vai tur pārāk neaizraujoties ar baznīcu mākslas glābšanu par daudz tādām feodālā mantojuma paliekām? Viņš bildēs, nē, tā mēs nedarām. Uz ko viņa atbildēts, nu labi, labi. Tad smieklīgi tā laika atbild, ka būtībā neviens jau tāds īsti agresīvs nebija, bet nu reizē dara savu tā darbu, arī tā uzraugošā partijas kliķa, jo jā, tam jābūt ir kaut kā tur ideoloģiski pareizi, bet būtībā neviens mūs tā īsti netraucēja, nereizi. Tā kā atgriežoties pie restaurācijas, restaurātoru sabiedrības, restaurācijas nozares, šodienas Latvijā. Jūs tā kā redzat, nu, kā jūs vērtējat to, kas jums te, kāds ir mūsu tas stāvoklis? Man ļoti, ļoti liekas, ka Latvija vēl ir viens no, no pēdējiem bastioniem, kur restaurācija var pastāvēt kā tāda, nu, reglamentēta un strikti organizēta zinātne. Es gribētu uzsvērt zinātni, jo to, ko es esmu pieredzējis Vācijā, kur katrs var sev pasludināt par restaurātoru, tas jau vispār ir katastrofa. Tas ir ļoti dīvaini, ja šis Eiropas Savienības iestādījums un nostādījums iepratīm restaurācijas profesijai. Un viss tas, ko es gadu gaitā esmu redzējis mūsu šajā te eksperta padomas darbā, kur caur mūsu rokām gāja visi jaunie censoņi, es vienmēr esmu ar sajūsmu un aizkustinājumu redzējis, ka vienmēr atkal nākās vietā un nāk, un tas neapstājās. Un tad ir tik labi sajūta, zinot, ka tī tiešām īsti restaurātori. Jo es nezinu, kāpēc tas tā ir, bet iemesli dažādi, kāpēc pasaulē tas ir pagrims. Ne jau tikai tas, ka tas ir pasludināts par brīvu profesiju, bet arī, ka tas saistās ar to, ka mākslinieciskā izglītība pirmkārt pasaulē ir ārkārtīgi pazeminājusies. Un ja arī Mākslas akadēmija vēl ir tas bastions, kur vispār iemāca zīmēt, kur cilvēks pabeidzis akadēmiju, var, teiksim, uzgleznot līdzīgu portretu, ko tagad Vācijā neviens neprot. Viņi jau taisa lielo mākslu no pirmā kursa un ir pilnīgi būtībā bezpalīdzīgi, viņi ir analfabēti.
Nu, tas lielā mērā vēl var līdz arī to, ka restaurātori varbūt nevarīgi. Un es gribēju teikt arī, ka tas, ko Začests ir panācis, piemēram, kopēšana restaurācijas nodaļā. Es vēl laikā skatījos uz otrā kursa darbiņiem, kur holandieši bija kopēti. Nevainojam. Un tas pieder pie darba, un tas vienkārši ir smieklīgi, ka mākslinieks saka, fuj kopēšana. Bet ar to viņi iemācās profesiju. Un ja viņam nav profesija rokās, acīs un galvā, viņš vispār ir tizli. Viņam nekas nevar dzimt, arī tā laikmetīgā māksla nevar dzimt, jo viņi ir nevarīgi. Viņi ir akli un viņa rokas ir paralizētas. Viņam nav viss tā profesionālā varēšana, ko dod tieši akadēmiskā sagatavotība. Tagad tas varbūt arī izskaidrot. Es Vācijā redzēju sabojātas bildes no kā man mati ceļas stāvs. Bet, nu, gan jāsaka arī tas, ka tomēr arī restaurācija tur ir iestādes, kas sagatavo profesionāli, kas ļoti interesanti, ka princese Elizabete Bīrone, viņa koncertēdama, ka viņa Vācijā nevar iemācīties nevienā akadēmijā realistisku glezniecību, viņa izšķīrās studēt restaurāciju, jo restaurācijā viņai mācīja gan zīmēt, gan gleznot to, ko viņa nevarēja dabūt nevienā augstskolā vairs. Tik dīvaini ir kļuvuši šī te mūsdienīgās mākslas, tas šausardīgums un dogmatiskums. Nu, pirmkārt, jā, ko es gribētu, jā, ka Latvijā pavērstos vairāk iespēju pielikt restaurātors pie īsta un labu darbu, jo ir tik daudz, ko varētu restaurēt. Un ka vienkārši, ka restaurātori ir brīnišķīgi, bet nav, ko darīt, jo nav. Nav objekta, tāpēc, ka nav daudz patikušas cilvēku un no pašvaldībām un valsts. Es domāju, ka, nu, jūgi mēs vēl nevarēsim neko daudz sagaidīt. Un nav tā, nu, bagātā šķira, kas, teiksim, Francijā vai Vācijā var nodrošināt darbu daudzās mužās pilīs baznīcās vai klosteros. Tur ir tā nelaime. Jābūt pasūtītājiem. Tāpat kā liela māksla, tā arī liela restaurācija var būt tad, ka ir bagāts. Pasūtītājs. Drusku trūkums, ka ne visos gadījumos iet blakus šī te vēsturiskā izpēta, mākslas vēsturnieka skats ar to, ko var izdarīt restaurātors. Akadēmijā gan mācās veselu grūzumu mākslas vēsturnieku, bet viņiem kaut kā ļoti neliela interese ir par vēsturisko. Nu, jā, bet redziet, tur tā, tas viss jau ir vienmēr visādu tādu lamatu pilns, redziet, kā arī, vai ne, nu, ko līdz mākslas vēsture. Ja arī es nebūtu uzdūries tajam hercogienai Dorotejas, domāt kaut ko pilnīgi citu, es būtu datējis 20 gadus agrāk to. Un to neko nedarītu. Tā, nu, viņus ir. Tas, ko var ieraudzīt restaurātors, tā ir viena lieta, bet viņam nevienmēr ir iespējams savu. Tur jau tas ir, un arī, kas diemžēl tāpat ir arī ar ķīmisko analīzi. Jā. Es arī ar skumjām tomēr redzu, ka ļoti bieži Indrija visu dara visu ļoti pareizi, bet pēc tam ir jānāk pareizai analīzē, kurā slānī ir kurš, un tad viss aiziet dēlī. Tā kā es vienmēr skumstu tajā kolonu zālē, ne, Haberlanda kolonu zālē, kur tika salaista kopā, sākot no Haberlanda laika, kopā ar 912. Gadu neoklasicismu. Un, jo tur nevarēja īsti saprast, kurš ir uz kuru bijis, un toreiz nabaga nelēdz Bokmans pieņēma, ka tas ir sākotnējais un būtībā ienesa neoklasicismu estētika tiem brūnajiem un tiem. Nu jā, un līdz to tur ir haoss, ja tur nav klasicismu, bet tāds galīgi tāds sašķidrināts, tāds restorānisks interjers. Nu jā, es negribu tik daudz kritizēt, kā teikt, to ir ļoti grūti darboties ar ķīmisko analīžu rezultātiem, jo nevar viņu nodetēt. Labi, viņa nekad nav ideāli viens virs otra, ja kāds pa vidu izkrīt, un es zinu, kā bija Rīgas pils jārīva fasādi, ja pavisam traki. Man parāda priekšā un saka, pirmais slānis balts, kaļķi balts, otrais slānis pelēkais. Un, kas izrādījies, pirmais slānis ir 16. Gadsimts un otrais ir 840.
Un es savā naivismā ieraugot to tā uzrakstīt, domāju, nu, tas var kaut kāds 16. Gadsimta beigās nokrāsots pelēks, oj, bet nu respektējams. Nē, izrādās, ka vai tur vispār nav bijis nevien, ja viņi pazuduši un mazgāt. Tāds baismīgs piemērs, ja, kur pilnīgi gadsimta starpā izkrīt. Taču to pili gribēja visu nokrāsot pelēku. Tā bija toreiz mani iejaukšanās, kas lika nodalīt vismaz to daļu, kas ir dzelta no balta un kas ir klasicisma krāsojums no baltā, kas ir Pletenberga laika kaļķu balsinājums, pilnīgi dabiskā veidā. Ja? Bet tur, izejot no šāda verdzes skatīšanās, otrais slānis ir pelēks, urā, viss krāso pelēku, neatopot, kad es 840. Gada tāds galīgi trūls, kas būtu to pilu, viss to pils, milzīgo maz, pataisīs pa kaut kādu kazemātu. Ja? Nu, lūk, tas tāds sevišķi baismīgs piemērs ir tam, kā var salaist grīstē. Nu jā, bet ir ļoti grūti sadabūt kopā šīs lietas. Mēs tā kā vienmēr visi sakām, ka tā restaurācija ir māksla, amatniecība un zinātne viss kopā. Nu, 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 tieši tā. Kopā, tad tas arī funkcionē. Tas sevi, tas, uz kā pamata noteikti tas, ko es te slavēju, viss tā atestācijas sistēma, viss tās pakāpes, kas jau būtībā Eiropā nav vairs, tas viss pamatā ir uz šo te rakstisko dokumentu pamatu. Jo, protams, ka komisija aiziet uz darbnīcu un apstāst, ko viņš prot, bet ļoti liela loma, kādā veidā viņas nabagas tur tirina, ir tas, kā tā pasīta ir. Vai viņa ir vispusīgi izsmeļoša un beigās pietiekoši inteliģenta, vai cilvēki saprot, ko viņš tur. Tu raksta, vai viņa ir pacietība. Katru savu soli dokumentēt. Un ļoti bieži parādās, ka restaurātors ir ļoti labs. Nu, amatnieks, kā var teikt, ar zelta rokām lietojot parasto izteicienu. Bet viņam nav centības sevišķi pie vīriešu cilvēkiem, tas ir izplatīts, apsēsties un to visu smuku uzrakstīt, ko viņš ir darījis. Soli pa solim, ar kādiem instrumentiem, kas tas bija par šķidrumu, kāda koncentrācija, cik ilgi viņš uzlika tur kompresu un kad viņš viņu noņēma un ar ko viņš viņu noņēma. Vai dažkārt, jā, tā kā teiksim, ar to Jaunpils, atkal līdzīgi tā kā to pašu Pletenberga pili, kur ir tikai divi slāņi, pirmais un 19. Gadsimta vidus. Jaunpilī 19. Gadsimtā ir gribēts ļoti, ļoti labi amatnieks atnācis, ir, viņam jānav krāso smuki moderni pelēki ir. Un viss tas altāris ir, nu, tā kā dzeņvēders, tu zils, sarkans, sudrabs, zelts. Sliktā stāvoklī, viņš viss tik pamatīgi nokas nost, ka atbrīvot viņu, abrīnot viņu fantastisko čaklumu, ka tagad restaurātoram nākās kaut kur, kaut kādā tādā padusītē atrast tādu mazu, ko šitas amatnieks, maniaks, nav noplēsis nost. Un tad restaurātors var teikt, jā, tas tēvs bija zils, ja viņš atrod vienu maz. Tā jau nācās ar Jaunpiltiešu šādā veidā bija. Tur nu bija piestrādājis tiešām manieks. Man ir radās viens tās jautājums tieši arī jā, par restauratoriem, kas šeit strādājuši, gan Dundālē, gan citur. Cik sapratu, ka pārsvarā tu bija Latvijas restauratori, tad no Krievijas. Cik zinu, ka vēlāk arī no Polijas, ka kaut kādi restauratori dažādos redās, vietās tikai pieaicināti, bet no kaut kurienes citurienes vēl ir bijuši. Tā kā, no Polijas nav darbojušies, ir bijuši apbraukuši. Un izteikuši kaut kādas vērtējumas, bet nav strādājuši šeit, jā. Mūsu pilī nē, bija no Lietuvas. Šie ļeņgradieši bija sākumā, un ilgu laiku bija paralēli divas brigādes. Bija gan pie stuka veidojumiem, gan pie griestplaznojumiem, bija viena Krieva un viena Rīgas brigāda. Viņi strādāja paralēli un labā saticībā, vienkārši katram bija sava telpa. Un lietuvieši galvenokārt strādāja pie mākslīgā marmora, un pie zelta zāles zeltījumu. Vairāk nē. Nu, ja mēs runājam par citām nācijām, tad var pieminēt Baltkrievus, jo Baltkrievi bija tie, kur restaurēja stikla lustras. Man ir viens jautājums. Jā, mēs pieskārāmies nedaudz par to restaurāciju mūsdienās, un ka jums ir tā kā tomēr prieks par to kopējo tendenci. Vai ir kaut kas tāds objekts, ko jūs redzat, un tomēr sirds mazliet sāp par to, kā viņš tiek restaurēts šobrīd? Ir kaut kas tāds? Vai tomēr mums vairāk vai mazāk visi atgūt?
tur, kur darbojās profesionāli restaurātori, tur sirds nevar sāpēt, nu tur ir viss kā vajag, jā. Lēnam, bet pamatīgi un ar pilnu atbildības sajūtu. Slikti ir tas, ka joprojām paralēli notiek nu, vienkārši brutāls atjaunošanas. Un šajā ziņā, diemžēl, sliktā nozīmē izceļās draudzes, kuras iedomājas, ka tas ir viņa īpašums un ka viņi var pārkrāsot, viņi var izvākt ārā kaut ko un vispār vai pat likvidēt, kā piemēram Bausks katoļu baznīcas baroka kanceli, kur ir pazudus bez pēdām, vai Dēringa altāra glezna, kur ir bezcerīgi pārgleznot. Ja? Šādas lietas ir skumjas, ka var notikt mūsdienās, ka var būt tāds pilnīgs barbarisms. Pa Ievu, kas bija pirmais jautājums, jā, atceroties, ka viņai bija jāveido priekš mums visiem tas, nu, kas tad ir tā pareizā restaurācija arī ar citiem restaurātoriem drusku sadaroties, jo viņi ļoti ātri tomēr saprata, nu, ka Latvijā bija lietas, kas bija tāda no lokāla patriotisms, jā, mēs arī varam, bet es nevar neko, un viss tā viņas, nu, prasam saprasties ar Maskavas institūtu un Ermitāžu darbnīcām un kādā veidā es visu laiku skatoties, ko viņi dara arī faktiski, jā, kādā veidā viņi, teiksim, sagatavoja gleznas visām tām izstādēm, kas bija 17. Gadsimta portrets, 18. Gadsimta portrets, tad apjoma bija milzīga, es skatījos arī jo tajā ziņā bija fenomēns, viņa arī ļoti ātri strādāja. Viņa bija tas, kas atcīnot bija 18. Gadsimtā, ka roka kustās ļoti mērtiecīgi. Roka jau nevar kustēties ātrāk par to, kā var, bet var darīt uzreiz tā, ka tas ir tur, kur vajag un kā vajag. Un es atceros, jā, kā viņa strādāja tām gleznām un viss tas barizienu, lielais glezna klāsts, kas bija uz to 1997. Gada izstādi, un jā, ka es domāju, ka kāda laime, ka viņa tur bija, un ko mēs būtu savārījuši, ja nebūtu šī Ievas pieeja visam un kaut kā tāda analītiska. Es joprojām arī dzīvoju ar viņas mapītēm, ar to, kā viņa viss pedantiski salikus. Arī, protams, ne tikai restaurācijas tēma, bet arī pats bariziens un gleznotāji. Un tas viss, jā, ka no viņas varēja mācīties arī tādu metodiskumu, kas man nemaz tik ļoti nepiemīt. Un tas jā, kāda viņai bija jānospēlē loma tajā iedziena restaurācija iedibināšanā pilījā. Es jau 65. 66. Gadā sapratu un visās sarunās ar Liepu. Mums bija tā tēma, mums kritērijs bija viens, nevis par to, ko pa mums domās tajā pašā Ņingradā pie ļoti jaukiem kolēģiem, bet kā mūs vērtēs Potsdamas pilīs, kā mūs vērtēs tajā pašā Versaļā un visu laiku arī nu, tāds interjera līmenis un viss šīs pretenzijas bija tādas, bet es nekad nebūtu varēt zināt, kādi arī tie līdzekļi, ko drīkst pielietot, cik tālu mēs varam iet, kas ir atļauts restaurācijā, kas nav, kas ir mani iedomi, kas varbūt mani vēlēšanās uztaisīt kaut ko skaistāku, kas vienmēr ļoti. Mums jau draudēja tas, ja ka mēs varam pilu pārvērst to butaforiju, prest apstāties un sākt ar šausmīgu, nežēlīgu dzelžēnu konservāciju. Un tad tikai pielikt klāt to, nu bez kā nevar, nevis sākt ar to, lai būtu skaisti. Un tas ir tas, jā, kas bija Ievas nopelns, viņa uzreiz jau to viss saprata, un tas ļoti viņa dzelžēni to arī izvirzīja, un viņai bija vispār ļoti metodiski sakārtot galva. Arī pat, ja runā par tādu lietu, un pavisam vienkārši kā pieminekļa skatīšanās un analīzes. Atceros, kā mēs bijām 81. Gadā Liepājas trīsvienības baznīcā, kad es rakstīju grāmatiņu par Liepāju no baroka līdz klasicismam, kā viņa man teica, mēs esam vidu altāru, kur revs gar acīm, un vairāk autori var redzēt, esam mazkārt četri autori, un kā viņa arī to darīja, viņa uzzīmēja, un tad viņa teica, bet vai nosaukt to vārdā. Lūk, apstīsim tagad šo te rokaju, un kuras rokais dara, vai ne? Tagad kā viņš kustās uz priekšu, kā viņam kaut kas pieslēdzās, šis te mezgls, kāds ir viņa ritms, un vislabāk uzzīmēsim viņu. Bet tam paņemsim nākošo
un mēs uzreiz sajūtīsim, ka tas elips, ja, tas duktus, ja, tas uzspiediens ir cits. Ja. Un es domāju, mācījos ne tikai, kas ir restaurācija, bet arī to, kādā veidā metodiski vērot lietas un viņas izanalizēt. Un kas restaurācija ir ļoti tomēr ir būtiski, jo arī es atceros, tur nāca viņai kādreiz priekšā taču bildes ar lieliem caurumiem, arī jautājums, ko tad vispār tad darīt. Vai mēs drīkstam, vai mēs nedrīkstam, un vai mērķis attaisno to, ka, piemēram, mēs kaut ko piegleznojam klāt. Ja. Tas ir ļoti, ļoti sarežģīts lietas. Un par šo piegleznošanu arī mūs jau pilī ir tomēr vietas, kur mēs neko nepiegleznojam. Hacoga guļamistabā plafonā ir viens medaljons, kur pusi nav trūkst. Mēs esam tādu zargan brūnu restaurātoru vienkārši. Uztaisīja mākonīti, bet viņu redz. 12. Gadu fotogrāfijā diezgan redz. Un vienalga, pa cik mēs neatradām gravīru, pēc kura visticamāk tas taisīts, mēs uzskatījām, ka šī te rakursā redzamā tā trūkstošā daļa ir nepietiekoša materiāls, lai mēs drīkstētu piegleznot klāt to Veneras galvu, kas tur trūk. Ja, tā kā šīs lietas jau arī tas ir izšķiršanās.